80% no tramvaja vagona komplektējošām detaļām ir ražotas Eiropā, izņemot elektronisko aprīkojumu. Tas ir ražots Krievijā, stāsta uzņēmuma Daugavpils satiksme ritošā sastāva dienesta vadītājs, izrādot vienu no 7 jaunajiem zemgrīdes tramvajiem, ko uzņēmumam ir piegādājusi lietuviešu kompānija RLV, kas pērnajā gadā vinnēja konkursu par tramvaju piegādi. 6 no tiem jau ir paveiktas visas nepieciešamās pārbaudes, to starp 250 km testa brauciens. 7. vagons joprojām ir iesaiņots. Mēs gaidām rūpnīcas pārstāvi, lai varētu to iesaiņot, pārbaudīt tehnisko dokumentāciju, numuru atbilstību un veikt arī testa braucienu. Eiropā šādi tramvaji ar viena līmeņa grīdu netiek ražoti. Pat Čeho vagonos ir pakāpieni, kas nav droši. Jaunie tramvaji ir gatavi eksploatācijai, taču pagaidām pilsētas maršrutos tie nekursē. Viens no iemesliem – tramvaju izcelsme. Tie ir ražoti Tveras vagonbūves rūpnīcā Krievijā un atbilst Krievijas valsts standartiem. Lai izmantotu tramvajus Latvijas teritorijā, tiem jābūt atzītiem par atbilstošiem Eiropas Savienības standartiem. Uzņēmumā strādā eksperts un viņam jāpārbaudēt atbilstību šīm vagoniem Eiropas standartiem. Cik ilgu laiku tas varētu aizņemt šī pārbauda, kad tā varētu beigties? Man grūti atbildēt, tās ir eksperta darbā. 8-4 City Star modeļa tramvajus saskaņā ar teju 5 miljonu vērtu līgumu Daugavpils satiksmei bija jāsaņem līdz šī gada 26. jūlijam, taču RailVec joprojām nav piegādājis pēdējo no vagoniem. Par līgumā noteikto termiņu neievērošanu piegādātājiem tiks piemērotas soda sankcijas, norāda uzņēmuma valdes loceklis. Kad tas pēdējais būs piegādāts, vai ir ziņas kaut kādas? Es domāju, ka mēneša laika, varbūt. Ko saka piegādātāji? Mums nav informācijas. Tramvaju vagonu iegādi uzņēmumā Daugavpils satiksme tika īstenota projekta Videi draudzīga sabiedriskā transporta attīstības Daugavpils pilsētā gaitā. Projekts ietver sevi arī vērienīgus tramvaju sliežu ceļu infrastruktūras pārbūves darbus, kas pašlaik norit vairākos pilsētas rajonos. Pēc dokumentācijas saskaņošanas jaunie tramvaji sāks kursēt otrā maršruta līnijā, kur remontdarbi jau ir pilnībā paveikti, norādīja Sergejs Blagoveišinskis.